Šorīt valsts austrumos braukšanas apstākļi daudzviet ir apgrūtināti. Tos apgrūtina gan uzsnigušais sniegs, tāpat šobrīd daudzviet ir izveidojies aplidojums. Labāka situācija ir valsts centrālajā daļā un arī valsts rietumos. Bet dienas pirmajā pusē vēl valsts austrumos ir gaidāms sniegs, līdz ar to veidosies aplidojums un braukšanas apstākļi būs apgrūtināti. Dienas laikā mākoņi būs visai daudz, arī būs apmācies un dūmakains jau šobrīd Kurzemē sabiezējusi migla. Un dienā ik pa brīdim ir gaidāmi nokrišņi galvenokārt lietus veidā, bet dienas pirmajā pusē vēl valsts austrumos ir gaidāma atkala. Bet jau šobrīd Kurzemes piekrastē gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +3, +6 grādiem un dienas laikā tā sasniegs +7, +8 grādus. Kurzemes vidienē +6, +7 valsts centrālajā daļā līdz +5 grādiem. Valsts austrumos dienā gaisa temperatūras svārstīsies no +1 līdz +3 grādiem, Vidzemes piekrastē līdz +5. Valdošais būs mērens dienvidu vējš, kas piekrastē pēcpusdienā pastiprināsies brāzmās līdz 15 metriem sekundē. Rīgā rīts un arī diena ir gaidāma apmākusies, dūmakaina, ik pa brīdim ir gaidāms arī lietus un gaisa temperatūra dienā Rīgā līdz +4, +6 grādiem. Pareizais laiks 7:03.